Es esmu uztaisījusi sev izaicinājumu izbraukāt ar vilcienu visas dzelzceļa stacijas ar mērķi atrast kādus kadrus, foto un video, ko uztaisīt. Un, protams, aizbraukt turistiņā, vienkārši apskatīties Latvijas vietas, jo es neesmu pietiekami daudz izceļojusi pa Latviju un pietiekami kvalitatīvi. Es esmu, protams, bijusi lielajās pilsētās. Diezgan daudz izceļojusi par Zemgali, jo es esmu no Jelgavas, bet tā kopumā es teiktu, es esmu redzējis ļoti maz ko no Latvijas. Tāpēc šogad es uzlikusi pats savu izaicinājumu ar vilcienu izbraukāt visas pieturvietas. Cik vien var, visas, kuras viņas ir. Es ceru līdz gada beigām to paveikt. Vilciens brauc līdz stacijai Aizkraukle. Nākamā pietura Vagonu parks. Mana pirmā pietura Kaibala. Es nezinu pilnīgi neko. Es nezinu, kuras atrodas. Es zinu, kuras atrodas kartē, bet es nezinu, ko gaidīt no šīs vietas. Es vienkārši slēgšu iekšā Google Maps un skatīšos, ko viņš man piedāvā un ko tu vispār var redzēt. Tāpēc, ka uz visām vietām es braucu pilnīgi nesagatavojusies, neko nepaskatījusies, jo mērķis ir vienkārši izkāpt pilnīgi katrā pieturā un apskatīties, kas vispār te ir pieejams un kā te izskatās, un sataisīt kādas foršas bildes. Te nav vispār neviena cilvēka apkārt, un es arī biju vienīgā, kas izkāpa ārā. Ir brīvdiena 12:12. Jā. Nāk vilciens, kas iet uz otru pusi. Vilciens iet tikai reizi stundā. Es ceru, ka man arī būs ko šeit darīt vismaz stundu vai divas, lai es varu paspēt uz nākošo vilcienu. No tā vilciena arī neviens neiznāca ārā. Kaut ko pēc kartes izskatās, ka šeit būs kur aiziet, un pilsētiņa ir pie upes, vai ciemats, drīzāk jāsaka, ciemats ir pie upes, bet mīnus ir tas, ka stacija bija tā kā mežā, tā kā nekurienē, paejubišķiņas priekšu tur ir lauksaimniecības zeme un kādam lauki, cilvēki strādā, un es esmu atradusi vienkārši tādu zemes ceļu, pa kuru es ceru, ka es nonākšu līdz ciemata centram un vairāk tādai apdzīvotai vietai. Un tad es tikšu pie upes un tur ir ko redzēt. Es tātad tiku līdz pašam ciematam, bet kartē man rāda, ka tur ceļi apraujās. Es pieņemu, ka sākas kaut kāda privāta īpašuma, tā izskatās, privāta mājas, nezinu, te ir arī daži uzņēmumi, bet izskatās, ka līdz upei es netikšu pa šejienu, man ir jāiet pa šoseju, lai tiktu kaut ko interesantāku apskatīt. Es ceru, ka tas būs tā vērts, jo, protams, šeit ejot pa šoseju, nav padomāts par gājējiem. Tā, tagad es varēju nogriezties no šosejas, un man jau skrien pakaļ kaut kāds sunīs. Čau! Čau! Nebija ilgi jāiet pa šoseju, kādi 300 metri, bet tāpat neomulīgi. Varētu teikt, ka Kaibalā ir tikai privātmājas.
Es redzēju vienu mašīnu izbraucu no šejienes, un viens cilvēks strādāja savā dārzā. Jā, tajā iepriekšējā vietā, kur es biju, tur man pat nebija kam pajautāt, vai var iziet kaut kā citādāk, lai neietu pa šoseju, jo nebija pilnībā neviena cilvēka. Bet šeit ir ļoti piemīlīgas mājiņas un dīķīši un paskastītas. Ļoti jaukas. Google Mapos vispār rādījās tikai Kaibalas dieva ozole kā turisma objekts. Vienīgais, kaut kur netālu ir arī pamatskola, un tad es vienkārši pieņemu, ka pie pamatskolas varētu būt tāds kā ciematiņa centrs, un tāpēc es uzliku Google Maps uz šo pamatskolu. Es atradu pamatskolu, un pie pamatskolas ir liels stends, kurā ir 4 apskates objekti Kaibalā. Es nezinu, es varu uz visiem tikt, tāpēc, ka viens ir pāri Kaibalas upei, bet kādus 2 vai 3 no tiem gan jau varu apskatīt. Es atradu zīmi uz Dejas ozoliem. Droši vien tie ir tie paši, kas ir atzīmēti Google Maps. Jāiet skatīties. Es jau redzu upi, bet no tejienes kaut kā viņa man šķiet diezgan nepieejama. Maziņa taciņa un maziņi vārtiņi, kas ved uz slavenajiem ozoliem. Skatīsimies, kur tieši viņi būs. Labi, ka man ir ērti apavi. Taciņa tāda bīstama. Bet ļoti sakopts un skaists un tieši blakus ūdens tilpnei. Ļoti smuki izskatās. Un tagad mēs esam Daugava pie Kaibalas. Daugava pie Kaibalas ar 3 Dzejas ozoliem. Ļoti tik skaisti un mierīgi un klusi, un putniņi dzied, un maija sākums saulains. Nav gan baigi forši filmēt un fotografēt šajā dienas laikā. Tagad ir 12:30 un saule ir praktiski virs mums. Tāpēc attēls sanāks diezgan plakans. Vislabāk vienmēr ir fotografēt un filmēt saulrietā, saulēktā. Tad, kad saule ir pēc iespējas paralēlāk zemei un vienkārši pēc iespējas zemāk vispār. Tad atkal debesis. Parasti ir interesantā krāsā un ir foršas ēnas un izskatās daudz dziļāks attēls, un ja jūs vēl tiekat uz zelta stundu vai arī uz to pašu zilo stundu, tad arī tās nokrāsas un toņi ir pavisam citādāki, patīkamāki. Tas bildes atšķirsies. Bet citreiz nav nekāda cita iespēja un ir jāiztiek ar to, kas ir. Bet, protams, ka es, ja varētu, tad fotografētu un filmētu tikai vairāk uz saulrietu pusi vai uz saulēkta pusi. Nekad, ja saule ir tieši virs mums. Pie Daugavas gan te nekādu peldvietu īpašu izveidotu nav, bet ir skaists skats. Pie Daugavas vismaz es tiku, tas bija mans mērķis šeit, Kaibalā. Es pavisam aizmirsu, ka laikā no aptuveni 12 līdz 2 stundu pauze vilciens neiet. Un es Kaibalā jau esmu apskatījusi
visu un gribētu doties tālāk. Bet man ir jāgaida vilciens 2 stundas. Un tāpēc man ir iespēja vai nu iet uz nākošo staciju, kas ir Jumparava, kur bija arī mans plāns doties. Bet ar kājām ir jāiet 2 stundas. Toties pietura atpakaļ ir Lielvārde, kuru es nebiju plānojis šodien apmeklēt. Bet līdz tai ir jāiet nepilna stunda. Tāpēc izskatās, ka es iešu kājām uz Lielvārdi. Būs nedaudz jāpiet pa šoseju, bet neizskatās diezko liels gabals. Tāpēc gan jau, ka viss būs kārtībā. Un arī šeit Kaibalā neredzēju nevienu veikalu. Līdz ar to es nevaru sev uztaisīt ne pikniku, neko, lai kaut kā nodundulētu tās 2 stundas un kaut ko kvalitatīvu padarītu tajā laikā. Tāpēc nekas neatliek un iešu kājām līdz Lielvārdei un tad iztaigāšu Lielvārdi. Un tad jau braukšu tālāk uz to Jumpravu. Jo es vispār gribēju no sākuma izvairīties no tādām palielākām pilsētām. Un Lielvārde arī manā uztverē ir palielāka pilsēta. Tāpēc, ka tās aizņem vairāk laiku, viņas ir lielākas. Tāpat es daudzās esmu bijusi un gribēju vispirms tomēr apmeklēt pašus mazākos ciematiņus un mazākās stacijas, par kurām varbūt es pat nebiju dzirdējusi, un pat ja biju dzirdējusi, noteikti nekad nebiju bijusi tur. Bet okei, kā ir, tā ir. Tomēr atradās arī iztīrīta vietiņa, kur var peldēties pie Daugavas. Izskatās viss tīrs, kārtīgs, foršas smiltiņas, vienīgi tālumā ir akmeņi, nedaudz akmeņi. Bet es domāju, ja uzmanīgi peldās, tad viss būs labi. Ļoti laba vietiņa. Kaibalā, protams, vienkārši brīnišķīgs skats uz Daugavu. Ļoti skaisti. Un vējš ir, bet vējš ir silts. Saulīte spīd un putniņi čivina. Un ļoti daudz dažādu ūdentiņu, ūdenskritumu, mazu upīšu, ūdens skaņa. Ļoti forša. Es atnācu līdz Lielvārdes robežai 20 minūtēs. Īstenībā ļoti ātri, es domāju, tas būs 2 reizes ilgāk. Un te jau sākās gājēju celiņš. Ļoti forši pie šosejas. Tā kā vairs nav tik bailīgi, bet tāpat pa šoseju bija jāpaiet, tas nav baigi droši. Tumsā noteikti to nevar darīt. Bet pa dienu, satiksme ir pietiekami liela. Bet labi, ka tas gabals beigās neizrādījās tik liels. Par Lielvārdi, tāpat kā par Kaibalu, es īsti neko daudz nezinu. Es neesmu bijusi tāda izpētē turista Lielvārdē. Līdz ar to arī nāku, nezinu, kurš nāk, uz kurien es nāku. Bet vienkārši staigāšu. Ja kas, es ieskatīšos Google Maps. Pirmais mans mērķis ir atrast pusdienas. Es arī nemeklēšu neko, negooglēšu, kur ir labākā vieta, kur es Lielvārdē. Es vienkārši iešu kaut kur staigāšu un tad, ja es atradīšu kaut ko, kas man patīk, tur es arī paietīšu. Ceļi arī tādi mistiski, es vienkārši atradu kaut kādu taciņu. Es nezinu, vai te var iet, vai te nevar iet, bet man izskatās, ka tas ir īsākais ceļš, kā tikt līdz pilim. Un es pa viņu arī eju, un es riskēju. Bet, gan jau, ka es kaut kur tikšu, jo te būs tāda pati pļava. Te apkārt ir vienkārši pļava, vienkārši zaļa zālīte ar pienenēm. Maza tāciņa pa vidu. Un bija žogs, bet žogā bija vārti, kuri bija vaļā.
Es pieņēmu, ka es drīkstu iet. Un tas, ka te ir taciņa izmīcīta, tad jau gan jau, ka es drīkstu iet. Es nezinu. Es atradu ļoti jaukas trepes, pa kurām man nepavisam nav bail iet. Bet tālāk jau skats būs smuks. Būs bļava un ūdens, un kaut kur būs arī pils. Tikai jāmēģina izdzīvot uz šīm trepēm. Tā, nu tomēr es tiku līdz parkam. Viss ir labi. Līdz pils parkam esmu tikusi. Viss ir labi. Mana intuīcija man nepievīla, un taciņa arī man nepievīla. Nu, es esmu izstaigājusi pili un pils parku. Pumpura muzejs bija ciet, bet Google Maps es redzu, ka man priekšā ir Rumbiņas ūdenskritums. Un tad es iešu apskatīt to, un tad pēc tam gan meklēšu ēst, tāpēc, ka es esmu ļoti, ļoti jau izbadējusies. Kur arī Rumbiņas ūdenskritums. Vispār par lielvārdi es varētu teikt tā, ka tā kā viņa ir garena kā pilsētiņa, tad staigājot ar kājām, protams, liekas diezgan liela gabala. Jā, viņš šķiet kā pilsētiņa, kā ciematiņš diezgan liels. Ja būtu ar riteni vai skūteri, ļoti ok. Bet kājām staigāt ir diezgan liela gabala. Pusdienas Panna, kafejnīcā Panna. Es pa ceļam biju pagājusi garām vēl kaut kādām, bet tā mani uzrunāja visvairāk, un tad es tā arī tur paliku. Viņiem arī Google bija labi attēli un augstā zupa, kas mani uzrunāja. Sēda augstā zupa. Es arī esmu noskatījusi nākamo vilcienu, ar kuru es braukšu. Viņš ir vairāk kā pēc stundas, nedaudz vairāk kā pēc stundas. Un tagad es aiziešu apskatīt vienu parku, kas ir diezgan pa ceļam, netālu no stacijas. Līdz ar to man noteikti pietiks laika visam, ko es esmu iecerējusi. Un dīvainā kārtā vairs Google Mapos es neredzu neko citu, ko es varētu pašā Lielvārdē apskatīt, kas būtu tāda arī sakarīga gājiena attālumā. Man liekas, ka noteikti būtu jābūt vēl kaut kam, bet nezinu. Google Maps man neko nepiedāvā. Un tāpēc es apskatīšu vienu parku un tad došos tālāk uz Jumpravu. Plus arī man nav vairs palicis tik daudz laika. Un, ja es gribu paspēt šodien apskatīt vairāk, ka tikai 2 dzelzceļa pieturas,
tad es jau arī nedrīkstu baigi ilgi šeit aizkavēties. Rembatas parks izrādījās diezgan neliels, bet ļoti tāds atmosfērisks. Es laikam izstaigāju viņu 15 minūtēs aptuveni. Te ir ļoti skaista skatuvīte uztaisīta arī un noteikti tad, kad notiek kādi pasākumi, tad ir ļoti forši, ja notiek. Bet man vēl ir diezgan daudz laika un varbūt es varētu izmest kādu loku līdz stacijai un paskatīties, varbūt vienkārši apkārt kaut kas vēl cits būs. Kopumā man jāsaka Lielvārde, varbūt tieši kā fotogrāfam man personīgi neiedvesmoja. Tad jau Kaibala man patika labāk. Man liekas, es tur uztaisīju vairāk bilžu. Šeit kaut kā, nezinu, tā vide un atmosfēra ļoti laba, ļoti patīkama un ir silti un mājīgi. Bet, nezinu, nekas man neliek gribēt izvilkt to kameru un nofotografēt. Bilžu būs diezgan maz, es tā paredzu. Bet šis parks atkal, jā, domāju, tā ir mana mīļākā vieta Lielvārdē. Ļoti plašs, ļoti jauks. Un ļoti tāds patriotisks. Un, nezinu, jā, tāds ar mīlestību pret Lielvārdu izveidots. Sveiki! Sakiet lūdzu uz Aizkraupes pusi, no kurām sliedēm iet? Uz Aizkraupi. Tas ir vistuvākais, ja? Tagad pats svarīgākais jautājums. Kurš uzrodas tad, kad tu esi pilnīgi jaunā dzelzceļa stacijā, kurā tu nekad neesi bijis, un te ir 4 sliežu pāri. Ir no kurienes? No kurienes? Pa kurieni? Drīzāk pa kurieni ies mans vilciens. Es esmu veiksmīgi tikusi līdz Jumpravai. Mani minējumi par to, uz kurām sliedēm man ir jāgaida vilciens, bija pareizi. Tātad Aizkraupes virzienā nāk no tuvējām sliedēm, kas ir vistuvāk stacijai. Un, jā, ar mani kopā iekāpa vairāk cilvēki, te arī vairāk cilvēki izkāpa, un uzreiz atnāca Rīgas vilciens, un arī tajā iekāpa vairāk cilvēki. Līdz ar to es secinu, ka Jumprava ir apdzīvotāka par Kaibalu, piemēram. Pagaidām man ļoti patīk viņu stācijas ēka. Noteikti taps dažas bildes. Jumprava vispār nav pie Daugavas, līdz ar to te nebūs nekādi smukie skati uz upi. Pēc kartes arī izskatās ļoti maziņa. Tādā lauku vai mežu vidū, nezinu, tādā nekurienes vidū. Bet es domāju, te ir vērts pastaigāt un paskatīties, kā te izskatās. Es domāju, ka te pārsvarā būs tikai dzīvojamās mājas. Bet jau redzēs. Google Mapos neviena turisma objekta man šeit nerāda. Esmu pienākusi klāt pie Ziemeļdēļa. Man no sākuma likās, ka tas būs varbūt turisma, kaut kāda informācija, bet tas ir ziņojuma dēls. Var tikai paskatīties. Un tā kā jau tuvojas vakars, tad es šeit pavadīšu tikai stundu, tāpēc, ka tad ir nākamais vilciens, lai es paspēju vēl apskatīt kaut ko, un katrā nākamajā vietā es pavadīšu tikai to stundu. Tagad vilcieni iet tik pa stundai, un tad es paspēšu iespējams apskatīt visas tās 4 vietas, kas man šodien bija ieplānotas, plus tā tad Lielvārde, kura sanāca vienkārši tāpēc, ka sanāca. Bet nu tad skatīsies, kā es uz priekšu, tad jau ir gandrīz 5 vakarā, un
jau ir diezgan vēls, jo drīz jābrauc mājās ir. Laba ziņa, ka Jumpravā ir veikali un aptiekas, bet ne tik laba ziņa, ka Google Maps man parādīja, ka šeit ir jābūt kapelai, bet te ir tikai privāta māja un viens piemineklis karā kritušajiem upuriem. Tā kā es nezinu, diez vai tā ir kapela, jo tā izskatās pēc privāta mājas. Nu, es neiešu tur iekšā. Interesanti, ka šeit tādā pavisam aizaugušā pļaviņā ir vēl viens piemineklis. Neviens no tiem nav atzīmēts Google Maps. Gan jau, ka viņi noteikti ir atzīmēti kādos turisma saitos, bet tajos es neeju skatīties. Un šis ir Jumpravas pamatskolas skolniekiem. Partizāniem. Nacionālajiem partizāniem 44-45 gads. Tātad 3 kilometrus no stācijas atrodas Jumpravas Gaiļu dabas taka. Es noteikti ietu apskatīt, bet man ir vilciens pēc 40 minūtēm, tāpēc es nepaspēšu, bet pēc Google attēliem izskatījās īstenībā ļoti interesanti. Ja man būtu laiks, es noteikti aizietu paskatīties un pastaigāties tur. Šeit ir estrāde, ļoti forša estrāde ar ļoti foršu parku. Sakots jauns, viss sataisīts, interesanti. Nekas nav arī apzīmēts, es nezinu, sabojāts, salauzts. Tā kā, jā, ļoti jauki, ļoti forši. Tiešām. Un tev starp pie pingpong galda pat ir raktītes ar bumbu, ko neviens nav paņēmis. Un viss stāv savās vietās. Nu, jāsaka, ka Jumprava mani ļoti patīkami pārsteidza. Te ir ļoti omulīgi, ļoti krāsaini, ļoti sakopti un ir diezgan daudz ko darīt. Šis parks, kas ir ap estrādi, ir superīgs. Ir visādi sporta veidi, izklaides, dambrete ārā, discgolfs, basketbols, volejbols. Visi laukumi, ko vien var iedomāties. Un pati estrāde ļoti liela un forša. Noteikti gribētu īstenībā atgriezties te, lai vēl izstaigātu to dabas taku. Es skatos, kur priekšā vēl tāds diezgan liels LV veikals. Laikam Sotnings uz centru. Ar pakomātiem visu. Un, jā, Jumprava ļoti patīkami pārsteidza. Ļoti forša, skaista un krāsaina vieta. Tiešām žēl, ka man šeit nav vairāk laika, jo es labprāt pastaigātos vēl vairāk šeit. Un ir ļoti piemīlīgs jauks mājiņas un viss zied un tulpes narcises. Un kas tik te nav? Ļoti skaisti. Vēl arī sola pulkstens 7 lietu, un tas ir pēc kaut kādas stundas. Tāpēc es gribētu paspēt līdz lietum tomēr vēl kaut ko apskatīt. Jo man liekas, šodien man tāds īsts sarakstiņš, kur es esmu bijusi. Laiks ļoti ātri iet, un tas, ka man bija ar kājām jāiet līdz Lielvārdei, tas man bija jāiet. Ļoti daudz laika un bišķiņ pabojāju tos plānus. Es esmu Skrīvros veiksmīgi tikusi
Izskatās, ka drīz tiešām sāks līt lietus. Es varētu te pavadīt 2 stundas un tad braukt mājās. Es negribu, lai man salīst tehnika, un es esmu diezgan jau piekususi. Bet es sāku satraukties par to, kā es paspēšu apbraukāt visas stacijas līdz gada beigām, ja es šodien paspēju tikai 4. Es gribētu vēl vienu, bet man liekas, tas nav reāli. Skrīveri ir diezgan lieli un arī tāda diezgan garena pilsēta līdz Daugavai. Te arī ir ko iet, ja pārvietojas kājām, tad neiet tik ātri, kā man likās. Jā, tāpēc es tā bišķiņu sabēdājos, ka man liekas, es nevarēšu visu paspēt līdz gada beigām izbraukāt un izskatīt, bet kas to lai zina. Man nav pietiekami daudz brīvdienu, lai es varētu to izdarīt. Bet skatīsimies. Skrīveros noteikti arī varētu kaut ko darīt daudz ilgāk kā 2 stundas. Pats es nepaspēju nekur aiziet un sāka līt lietus. Bet tas mākonis neizskatās tik liels. Es pagaidīšu nedaudz, cerams, ka viņš drīz beigsies. Nedaudz nogaidīju, ka lietus beidzās, bet tāpat izskatās, ka viņš būs un kaut kas nedaudz minimāli smidzina. Jā, man ir bišķi bail tā staigāt apkārt, ja nebūs kaut kāds jumtiņš, kur patvērties. Es noteikti negribu salīt, bet es riskēšu un nedaudz vismaz pastaigāšu, lai nav vēl te atbraukts cilvēki, kas tiešām tā kā atbrauc izkāpju stacijā un brauc atpakaļ. Nedaudz aizstaigāšu līdz muzejam un tad paskatīsimies pēc situācijas, kā būs. Ja galīgi nesanāks pastaigāties, būs jāatgriežās šeit. Vispār par loģistikas lietām runājot, es šodienai nopirku dienas biļeti Vivī mājaslapā, kas bija 10,50. Protams, tā cena atšķirās no zonām, cik tālu tu brauc. Un tā kā es domāju, ka es braukšu līdz Muldakmenim, tad tā jau ir e-zona un tā biļete maksāja tie 10,50. Bet faktiski es jau nebraukšu uz Muldakmeni un es esmu apstājusies šeit Skrīveros. Un Skrīveri jau vairs nav e-zona, tā ir iepriekšējā zona. Un tad dienas biļete būtu maksājusi 9 eiro, tāpēc būtu varējusi ietaupīt. Bet, jebkurā gadījumā, tas ir lētāk nekā, ja es būtu pirkusi pilnīgi katru biļeti atsevišķi, jo es tiešām pabraukāju pa vienai pieturai un varu braukāt, cik gribi, un gan turp, gan atpakaļ, arī atpakaļceļā man nav jāpērk biļeti, man ir šī dienas biļete. Un es līdz pat pēdējiem vilcienam varu braukāties pa šo te līniju, līdz kurai es esmu nopirkusi. Tātad, līdz Aizkrauklē es pat nopirku līdz Aizkrauklē, tāpēc, ka cena vairs nevainās Muldakmens vai Aizkraukla. Un līdz Aizkrauklē varu braukāties cik ilgi un cik daudz es gribu. Es atnācu arī līdz muzejam. Muzejs ir ciet, bet vārti ir vaļā. Un laikam, ka ieiet vienkārši apskatīt ēku un parku drīkst. Vai arī tā kādam ir vēl dzīvojamā māju, tāpēc vārti ir vaļā. Es nezinu. Nekur pats kupīts. Šī jau ir otrā patvērtne, ko es redzu Skrīveros, un baigi labi ir sagatavojušies. Paskatos. Diemžēl tiešām sākās lietus. Man ir ļoti bail par savu tehniku, tāpēc es eju uz staciju, slēpties no lietus un gaidīt vilcienu, kurš ir pēc kādām 50 minūtēm. Kamēr es aiziešu 15 minūtes,
varēšu tur sēdēt gaidīt, bet jā, neizskatās, ka lietus beigsies. Mazu daļu Skrīveru es redzēju, gribēju iet tālāk, bet nebūs. Vienkārši nebūs. Andreja Upīša muzeja parks ļoti patika. Tur tik klusi, mierīgi, zaļi, sakopti un tik patīkama aura. Ļoti forši. Žēl, ka muzejs cietas būtu arī iegājis iekšā apskatīties. Tā, es esmu iekāpusi vilcienā Skrīveros ceļā uz Rīgu. Šodien es sāku savu ceļu 10:30 un tagad 7:30 braucu atpakaļ. Es nedaudz arī salīju pirms vilciena pēdējās 23 minūtes. Sāka nenormāli dāst. Un, jā, bet kā tehnika viss kārtībā man līdzi bija ūdens nesaulēcīga kurtka, bet lietus varbūt gan man līdzi nebija. Viens pluss ir tas, ka telefona meteo prognozēm var ticēt, tāpēc, ka viņas piepildījās. Jā, nākošais ņemšu līdzi lietus sargu solīs lietu. Protams, žēl, ka es nepaspēju aizbraukt uz Muldakmeni, kas bija manā plānā. Bet tāpat es biju sanākusi 4 stacijās, 4 vietās, kas arī bija mans pirmotnējais plāns. Man nebija Lielvārdas vietā, bija jābūt Muldakmenī. Bet es šo to esmu sapratusi, šo to esmu iemācījusies. Nākošais nepieļaušu tādas pašas kļūdas. Un varbūt man sanāks efektīvāk viss tas brauciens. Protams, es esmu piekususi. Es jau gribēju atkal ēst. Es biju ieskrējusi Skrīveros latā un topā. Paskatījos, kas tur labs, paņēmu kaut ko pagraust. Un tad pēc tam gāju gaidīt vilcienu. Īstenībā jau bija pareizi, ka es braucu mājās, tāpēc, ka lietus sākās diezgan briesmīgs. Tā, bet kopumā es esmu ļoti apmierināta. Man ļoti patika Jumpro un Skrīveru Upīšu muzeja parks, kā arī Kaibala pat sevi kā vieta ļoti skaisti un tieši tas Daugavas tuvums, ka tur gar krastu var noiet diezgan lielu gabalu un vienkārši baudīt to klusumu, mieru, ūdeni. Tās bija manas top vietas šodien.